14,5%, 14,5%, tik dārgi. Un tas ir viss to, ko šodien cilvēki bļauja, vai jau no vakardienas vakara, jā, par to, cik dārgas ir ar Baltiku obligācijas, cik liela procentu likme. Jā, tiešām tā ir, likme ir augsta, nav maza, bet tāda šobrīd ir naudas cena šim uzņēmumam, to mēs redzam, jā. Jā, varētu teikt, arī varbūt varēja mazliet lētāk, jo bija tik liels pieprasījums, bet svarīgi saprast to, ka tāda šobrīd ir tā naudas cena. Un, ja nepiesaistītu par šo likmi, tad scenāriji citi, manuprāt, bija pat sliktāki. Ja valstī būtu visas obligācijas iepriekšējās jāizpērk, vai tur jāatbalsta uzņēmums, vai arī to izlēma nedarīt, jo nav politiskā atbalsta un tad kaut kādos defaultos. Un tas, protams, viss ir, manuprāt, daudz sliktāks scenārijs. Tagad labā lieta ir tāda, ka obligācija ir emitēta, ceļš ir vaļā uz to, lai varētu virzīties uz IPO. Tas arī varētu būt viens tāds pavisam liels, pamatīgs IPO, kas noteikti būtu ļoti interesants notikums. Bet līdz tam vēl mums jātiek. Bet labā ziņa ir tāda, ka šis tagad ir izdarīts, tas ir aiz muguras, un tālāk jau dzīvosim, redzēsim.